Esiet sveicināti, darbie draugi! Mēs šodien atrodamies Daugavpilī, kur Latvijas atklātais Speedway čempionāts 34. reizi Latvijas vēsturē pie mums norisinās sacensības, kurās tiek noskaidrots labākais Latvijas Speedways. Starp dalībniekiem ir ne tikai latvieši, bet arī sportisti no Somijas, no Krievijas, no Ukrainas un arī citām valstīm. Un jebkurš no viņiem varēs kļūt par Latvijas vislabāko speedwaystu, kuri visi cienīs, un veselu gadu viņš varēs teikt: es esmu Latvijas čempions. Bet tagad notiek dalībnieku iepazīstināšana. Viskaļāk, protams, tiek sveikts Andrejs Kovaļovs, pieckārtējs Latvijas čempions. Pirmo titulu viņš ieguva Itālijā 1991. gadā, pēdējais 2001. 40 pāri gadi Kovaļovam, bet viņš joprojām brauc. Tagad mūs iepazīstina ar Kjastu Podžiku, kurš ir divkārtējs Latvijas čempions, un vairākas reizes viņš ir bijis otrais. Vai izdosies šodien kļūt par trīskārtējo, to uzzināsim tuvākās stundas laikā. Tātad arī jūs kopā būs Daugavpils sporta centrs brigāde, kuri jums stāstīs un filmēs visu to, kas notiek šeit Daugavpilī. Latvijas Speedway čempionāts vienas no gada gaidītākajām sacensībām, tā ka noteikti garlaicīgi nebūs. Favorīti ir daudz, apmēram 7 vismaz. Tātad nosauksim dalībnieku sastāvu. Starp dalībniekiem ar pirmo numuru latvietis Jevģenijs Karavatskis, kurš ir arī viens no junioru ieskaitas dalībniekiem. Kopumā mums būs 6 juniori, kuri cīnīsies par labākā juniora godu. Ar otro numuru tātad Vadims Tarasenko, Krievija. Ar trešo Vjačeslavs Girutskis, Latvijā. Ar ceturto Andrejs Karpovs, Ukraina. Ar piekto Maksims Bogdanovs, Latvijā. Ar sesto Ronis Jamrožī, Polija. Ar septīto Aleksandrs Lokķājevs, Ukraina. Ar astoto Ivans Plišakovs, Daugavpils, Latvijā. Ar 9. tātad Andžejs Ļebidzevs, Latvijā. Ar 10. Timo Lahtī, Somija. Ar 11. Grigorijs Laguta, Krievijā. Ar 12. vēl viens Krievijas pārstāvis Danils Ivanovs. Ar 13. Andrejs Kovaļovs. Ar 14. Kjas Podžiks. Ar 15. Tēmu Lahtī un ar 16. Roberts Miškovjaks no Polijas. Starp citu, viens no sacensību favorītiem. Tātad pirms pirmā brauciena uzreiz par favorītiem. Noteikti vislielākā zvaigzne šeit Daugavpilī, kur ir ieradusies, ir Grigorijs Laguta. Ilgadējais Daugavpils lokomotīvas braucējs, kurš tagad brauc Polijas ekstralīgā, un starp citu pēc statistikas ir top 10 šajā līgā. Polijas ekstralīgā ir labākā visā pasaulē, tā ka ir skaidrs, ka Griša ir viens no labākajiem. Ne tikai Polijas ekstralīgā, ne tikai uz Daugavpils treka, bet arī visā pasaulē. Viens no viņa lielākajiem konkurentiem būs Maksims Bogdanovs, tātad viņš ar 5. starta numuru, un viņš ir pasaules junioru bronzas medaļas ieguvējs, pie tam pavisam nesen pagājušajā gadā. Tāpat noteikti jāsaka Kjas Podžiks, Eiropas junioru vicečempions, nu jau vairākus gadus iepriekš, bet tomēr vicečempions paliek vicečempions. Starp citu, divkārtējais Latvijas čempionāta uzvarētājs. Noteikti starp konkurentiem uzvaru būs arī polis Roberts Miškovjaks. Arī viņam ir daudz titulu junioru konkurencē, gan Polijas, gan arī visas pasaules mērogā. Tāpat jāizceļ noteikti Vadims Tarasenko, arī viņš varētu pacīnīties par uzvaru, tad jaunais Krievijas legionārs, lokomotīvē viņš ikdienā brauc. Un Andžejs Ļebidzevs, tikai 16 gadus vecais Andžejs Ļebidzevs, mūsu vietējais talants, viens no visas pasaules labākajiem jaunajiem braucējiem. Nu, protams, arī Andrejs Kovaļovs, pieckārtējais Latvijas čempions. Un, principā, tie ir arī galvenie favorīti uz uzvaru. Vēl piemetīsim viņam klāt, protams, abus Ukraiņus Andreju Karpovu un Aleksandru Lokķājevu. Arī ļoti jauns speedways, tikai 17 gadi. Un viņš ir viens no arī labākajiem jauniem vispasaules braucējiem. Dzimis Krievijā, bet jau vairākus gadus pārstāv Ukrainu. Bet mēs gaidām tādu pirmo braucienu, kurā startēs Jevģenijs Karavatskis, Vadims Tarasenko, Vjačeslavs Girutskis un Andrejs Karpovs. Visaizraujošākais brauciens, vismaz pagaidām skatoties starta listi, ir 20. kurā tiksies Maksims Bogdanovs, Kjas Podžiks, Grigorijs Laguta un Andrejs Karpovs. Ja nenotiks nekas ārkārtējs, tieši tajā braucienā mēs arī uzzināsim, kurš tad ir Latvijas labākais speedways. No ko? Gaidām pirmo braucienu. Tā pirmais sacensību brauciens. Ļoti interesants sastāvs. Jauniņais Karavatskis un Tarasenko. Viņā bija divi tādi cīnās ne tikai pieaugušo, bet arī junioru ieskaitē. Un tikai no junioru vecuma izaugušais Vjačeslavs Girutskis un Andrejs Karpovs, viens no lielākajiem favorītiem uz uzvaru. Uz pirmā cena tātad Jevģenijs Karavatskis ar sarkano ķiveri, ar zilo ķiverīti Vadims Tarasenko, ar gaišo ķiverīti Vjačeslavs Girutskis un dzeltenais mums šodien ir Andrejs Karpovs, Ukraina. Tātad uz viena treka, uz viena celiņa tiksies 3 dažādu valstu pārstāvi. Karavatskis un Girutskis Latvijā, Tarasenko Krievijā, Karpovs Ukraina. Un mēs gaidām tādu pirmā braucienu, tam tiks dots arī starts un
Pirmais no 20 braucieniem tūlīt varēs sākties. Aiziet! Ļoti labi starpaņa Karavāckis, arī Giruckis un turpat aizmugurē Karpogam nekas nav izdevies, bet Karavāckis ir pirmais. Jevgenijs Karavāckis ir pirmais, Giruckis otrais, trešais Tarasenko un favorīts Karpovs ir tikai ceturtais vismaz pagaidām. Ļoti labi pagaidām brauc Karavāckis, arī Giruckis. Pagaidām Latvijas sportisti ir vadībā, bet tagad Karpovs paceļas uz trešo vietu. Apsteidz viņš vadimu Tarasenko. Un tagad dzīsies pakaļ arī abiem latviešiem, Karavāckim un Giruckim. Jā, Giruckis nāk klāt, Karavāckim varbūt būs cīņa par pirmo pozīciju. Skatāmies, arī Karpovs pamazām nāk klāt, bet izstāst, ka Tarasenko neko nevarēs šodien izdarīt. Pēdējais aplis, tu startēs pēdējais aplis, Karavāckis, Giruckis, Karpovs, Tarasenko, tāda ir situācija vismaz šobrīd. Tarasenko mēģina tik garām Karpovu, bet šajā vismaz virāžā viņam tas neizdodas. Nu ko, pēdējais aplis ir sācies, un tagad Karpovs iet garām Giruckim, Giruckis noturēs. Giruckis, jā, izskatās, ka tomēr notur. Vismaz uz brīdi viņš notur otrā pozīciju, bet nē, Karpovs ir garām, un Andrejs Karpovs pēc sliktā starta tomēr spēja pakāpties uz otro pozīciju. Bet uzvar Žaņa Karavāckis, Jevgenijs Karavāckis, mūsu juniors. Latvijas juniors 21 gada vecumam ir juniors, un Karavāckis ir pēdējā gadā junioru vecumā. Viņš tagad uzvar, viņam 3 punkti, otrais ir Andrejs Karpovs, Ukraina, trešais ir Viešlavs Giruckis, un Vadims Tarasenko paliek bez punktiem, kas jāsaka ir diezgan liels pārsteigums. Tātad šie braucēji savu ieraksta pirmos punktiņus, Karavāckim 3, Giruckim 1, Karpovam 2, Tarasenko ar 0. Otrajā braucienā, ko mēs redzēsim? Mēs redzēsim neatvairamo, burvīgo, izcilo, trako Maksimu Bogdanovu. Uz otrā ceļa būs Oleksandrs Lokcājevs, Ukraina, uz trešā būs Ronis Jamrožī, uz ceturtā Ivans Plišakovs. Favorīti ir Bogdanovs un Lokcājevs. Paskatīsimies, vai viņa favorīta status uz papīra pierādīsies. Tātad otrais brauciens no 20 paredzētajiem, varbūt mazliet par sistēmiņu. Translācijas sākumā jums nepastāstīja par to. Kopumā 20 braucieni, katrs no speedwestam izbrauc pret katru, 16 kopumā dalībnieki, par uzvaru braucienā 3 punkti, par otro vietu 2, par trešo 1, un kopumā katram speedwestam ir jāveic 5 braucieni, tātad sumā 20, ja beigās kādam no piedestāla vietām braucējiem ir vienāds punktu skaits, tiks veikti pārbraucieni. Bet mēs gaidām otrā braucienu. Pirmais stāvņš sarkanā ķivera Maksims Bogdanovs, ar zilo ķiverīti mums Oleksandrs Lokcājevs, ar gaišo ķiverīti Ronis Jamrožīs un ar dzelteno Ivans Plišakovs, 16-gadīgais Daugavpils juniors. No skatāmies un gaidām startu Bogdanovs pret Lokcājevu. Galvenā intriga, 2 favorīti uz uzvaru visās sacensībās. Nu ko? Maksis tikai atguvies pēc savainojuma. Vai viņš būs gatavs šodien sastādīt konkurenci Grigorijam Lagutam? Paskatīsimies. Bogdanovs, Lokcājevs, Jamrožīs, Plišakovs noguļ startu, bet Bogdanovs ar Lokcājevu pārliecinoši vadībā. Bogdanovs noturās uz treka, bet palaiž garām Lokcājevu, gandrīz palaiž garām arī Jamrožiju. Plišakovs ir pārliecinoši pēdējais, un par viņu varam aizmirst šajā braucienā. Bet Bogdanovs, vai tiks viņš galām ar Lokcājevu? Jāskatās. Lokcājevs pirmais, Bogdanovs otrais, Jamrožīs trešais, ceturtais Plišakovs, un Bogdanovs apsteidz Lokcājevu, bet Lokcājevs nepadodas un cīņa turpinās. Pagaidām izskatās uz kārtībā un krīt. Oleksandrs Lokcājevs krīt. Tad pieceļās kājās un brauciens netiks apturēts. Cīņa turpinās. Bogdanovs, Jamrožīs, Plišakovs, un izskatās, ka Plišakovs tiks pie 1 punkta, kas iepriekšējā sezonā, iepriekšējā čempionātā viņam neizdevās. Bogdanovs ļoti pārliecinošā vadībā. Aiz viņam Lokcājevs. Tomēr Lokcājevs jānokrita Jamrožī. Lokcājevs ir jau kritis. Un Jamrožī ir otrais un trešais ir Plišakovs. Un Maks Bogdanovs izcīnīja ļoti pārliecinošu uzvaru, pateicoties tam, ka Lokcājevs nokrita. Tad Maksims Bogdanovs pirmais, otrais Ronis Jamrožī un trešais Ivans Plišakovs. Lokcājevs, diemžēl, šoreiz nefinišē un izstājas no cīņas par čempiona titulu vismaz junioru ieskaitē. Bet nu ko, gaidām trešo braucienu. Tad šajā braucienā 3 punkti Bogdanovam, 2 Jamrožī, 1 Plišakovam, Lokcājevs bez punktiem. Trešā braucienā jaunais soms Timo Lahti, lielākā šīs dienas zvaigzne Grigorijs Laguta, Andžejs Ļebeģevs un Daniils Ivanovs. Galvenā cīņa starp Lagutu un Ļebeģevu.
Trešais brauciens, trešajā braucienā uz pirmā celiņa ar sarkano ķiveri Timo Lahti no Somijas. Ar zilo ķiveri super speedways Grigorijs Laguta, Krievijas leģionārs, kurš zem Latvijas karoga Grand Prix posmā ir ticis pusfinālā. Vienīgais latvietis, kuram tas izdevies, nu nav viņš gluži latvietis, bet zem Latvijas karoga startē. Andžejs Ļebedevs, viņam gaišāk ķiverīte, viņš uz trešā celiņa un uz ceturtā. Viens no pasaules labākajiem ledus speedwaystiem, Krievijas leģionārs Danils Ivanovs, bet viņš nav šī brauciena favorīts. Favorīts numur 1 ne tikai šajā braucienā, bet arī visās sacensībās ir Grisha Laguta ar zilo ķiveri. Viņš uz otrā celiņa, uz trešo Andžejs Ļebedevs, Daugavpils labākais jaunais speedways, super talantīgs braucējs. Savulaik ir bijis tā, ka viņš guvis savainojumu, tika vests ar helikopteru uz slimnīcu Rīgā. Daudz uzskatīja, ka tas ir punkts viņa karjerai, bet viņš jau pēc pāris nedēļām atgriezās streikā un ar ķipsi vēl uz rokas turpināja braukt. Nu ko, Andžejs Ļebedevs, tā trešais celiņš, viņš galvenais favorīts uz uzvaru junioru ieskaitē, un starp citu viņam ir tikai 16 gadi, bet viņš jau šogad Lokomotīvas rindās Polijas pirmais speedway līgā bijis viens no labākajiem braucējiem. Nu ko, gaidās startāt Laguta vai Ļebedevs? Tas ir galvenais jautājums. Un labi, paņem startu Timo Lahti, bet Grigorijs Laguta ir vienkārši fantastisks. Grisha Laguta pirmais, otrais Lahti, bet iespējams, ka viņam tur garām tiks, iespējams, ka viņam tiks garām Ivanovs. Ļebedevs ir pēdējais, ļoti pārliecināts pagaidām, un Ivanovs ar lielām pūlēm saglabā savu mocīti uz treka un pakāpjas uz otrā pozīciju. Laguta pirmais, otrais Ivanovs, trešais Lahti, un Ļebedevs pagaidām diezgan pārliecināts pēdējais, bet vismaz ar Lahti viņš varētu tikt galā. Bet, es domāju, Lagutas uzvarnieks nešo, bet ko dara Ļebedevs? Fantastika! Gandrīz viņš tika garām Lahti pa ārējo malu, mēģināja viņš to izdarīt, bet šoreiz neizdevās, un jāsaka, mani nedaudz pārsteidz, ka Grisha Laguta nemaz tik pārliecinoši pagaidām nebrauc. Vai arī jāslavē Danils Ivanovs, kurš turās turpat aizmugurē Grisham. Pēdējais aplis Laguta pirmais, otrais Ivanovs, trešais Lahti un ceturtais Ļebedevs. Nu ko, pēdējā virāža Grisha uzvarēs, bet vai Ļebedevs apsteigs Lahti šajā pēdējā virāžā? Izskatās, ka nē, un viss te ir skaidrs. Izgāšanās Andžeju Ļebedevam pirmajā savā uzgājienā streika, un Andžejs paliek bez punktiem. Uzvarē Grisham Lagutam pirmie 3 punkti, otrā vieta Danilam Ivanovam, 1 punktiņš Timo Lahti un Andžejs Ļebedevs par pārsteigumu, es domāju, daudziem uz tribīniem atnākušiem skatītājiem, kuru šodien ir daudz, 4000 būs vismaz, varbūt arī pat tuvāk 5. Sanākušie skatītāji ir šokēti par to, ka Ļebedevs paliek bez punktiem, bet mēs gaidām 5. braucienu. Param, un klāt ir 4. brauciens. Ļoti interesants dalībnieks sastāvs. Uz pirmā celiņā ar sarkano ķiveri Soms Timo Lahti. Tas ir tā paša Timo Lahti, kurš brauc iepriekšējā braucienā brālis, vecākais brālītis. Viņam pirmais celiņš un sarkanā ķivere. Uz otrā celiņa viens no galvenajiem favorītiem uz uzvaru, 2-kārtējais Latvijas čempions, visjaunākais jebkad Latvijas čempions, kāds jebkad ir bijis. Kjas Podžuks, viņam zilā ķiverīte. Trešā celiņa ar balto ķiveri Roberts Miškovjaks, ļoti pazīstams poļu speedways, pasaules junioru čempions. Tas gan bija ļoti sen, 2004. gadā, ja nemaldos. Un uz 4. celiņa leģendārākais Latvijas speedways Ukrainā dzimušais Andrejs Koruļovs, 5-kārtējais Latvijas čempions, un 91. gadā viņam pirmais Latvijas čempiona tituls. Viņš ar dzelteno ķiveri un uz 4. celiņa gaidām startu, ko izdarīs pieredzējušais Koruļovs pret saviem oponentiem. Aiziet! Koruļovs labi paņem startu, bet Podžuks ir pirmais. Ļoti labi, ka Podžuks ir paņēmis startu. Atpaliek Lahti, atpaliek arī Koruļovs. Podžuks iet pirmajā pozīcijā. Miškovjaks ir otrais. Koruļovs ar Lahti cīnās par 3. vietu un izstās jāid. Koruļovs pagājis uz 3. pozīciju. Pirmais Podžuks, otrais ir Miškovjaks. 3. ir Koruļovs un tikai 4. ir Lahti, kas bija visnotaļ prognozēm. Pastīsimies. Vēl jābrauc ir ļoti daudz Podžukam. Uzreiz aiz muguras ir Miškovjaks. Nav tas vieglākais brauciens Kjastam, bet pagaidām viņš pārliecinoši vadībā. Koruļovs mēģinās tik klāt Miškovjakam ar Podžuku.
Pusotras aplis vēl jāveic speedwest un ļoti ātrs ir Roberts Miškovieks, un es domāju, ja Podžiks pieļaus kaut mazāk kaut kļūdu, tad Roberts būs viņam garā, bet tagad ne, Kjas noturās. Pagaidām Kjas vēl tur, bet pēdējā aplī viņam būs ļoti smagi. Atkal Miškovieks uzņem ātrumu, Kjas nav jānoturās, Kjas turies! Pēdējā virāža, Podžiks! Kjas Podžiks noturās uzvaru šajā braucienā, Kjas Podžiks ir uzvarējis! Kjas Podžiks ļoti sīvā ciņā Robertu Miškovieku nosargā uzvaru. 3 punkti Kjastam Podžikam, 2. Roberts Miškovieks un 1 punkts. Un 3. lielmeistars, vecmeistars, sauciet kā gribat, Andrejs Koruļovs. Tēmu Lahti, kā arī bija gaidīts, paliek bez punktiem. Ļoti apmierināts ar savu sniegumu ir Kjas Podžiks. Veids gandrīz kā godāpli uzreiz pēc finiša. Tā 3 punkti Podžikam, rakstām. 2 Miškoviekam, 1 Koruļovam un Lahtī šoreiz bez punktiem. Tagad tehniskā paudzīte, tiek sakopts streiks, un mēs atgriezīsimies ar otro braucienu sēriju, kuru mums kopumā būs 5. 4 no 20 braucieniem aizvadīti, līderi ir 4 ar 3 punktiem. Karavatskis, Bogdanovs, Laguta un Podžiks. Pagaidām visnotaļ prognozējumi. Tehniskā pauzīte ir beigusies, tagad redzat mazliet lielākā tūplānaņā Andreju Koruļovu. Viņam sarkanā kivere, 1. cēliņš, 2. cēliņš Evgeņijs Karavatskis ar zilo, ar baltos 3. cēliņu Bogdanovs. Un uz 4. ar dzeltenu Andžejs Ļebidzevs. Nu ko skaidrs, Ļebidzevs ļoti labi paņem startu, Bogdanovs kā noguļ. Karavatskis atkal ir 1, bet Ļebidzevs iet viņam garām. Andžejs Ļebidzevs aiziet garām Evgeņijam Karavatskam ir 2. Bogdanovs pakāpjas uz 3. pozīciju, Koruļovs tikai 4. pagaidām ļoti labi brauc Žaņa Karavatskis. 1. brauciena sērijā viņš uzvarēja, Bogdanovs pret Koruļovu. Gandrīz seko sadursmē, maz trūka, bet tomēr Bogdanovs pakāpjas uz 3. vietu. Bet izskatās, kā Andžejs Ļebidzevs ātrēsies par 1. neveiksmi un šajā braucienā uzvarēs. Skatāmies, kas notiks, Karavatskis vai Bogdanovs. Es domāju, ka Karavatskis būs ļoti grūti noturēt 2. pozīciju, tomēr Bogdanovs ir krietni vien ātrāks, krietni vien meistarīgāks un arī krietni vien populārāks un slavenāks. Nu ko, Maksim Bogdanovam ir savi krekli speciāli domāti Mad Max, jeb trakais Maksis, un tagad tieši Bogdanovs mēģina aiziet garā Karavatski, pēdējais aplis. Andžejs Ļebidzevs uzvarēs, Karavatskis krīt, jā! Evgeņijs Karavatskis krīt un zaudē drošus 2 punktus. Līdz ar to Bogdanovs pakāpjas uz 2. vietu, Koruļovs ir 3. un es nedomāju, ka Karavatskam kaut kas būs īpaši noticis. Uzvaru izcīņ šajā braucienā Andžejs Ļebidzevs, 2. ir Maksims Bogdanovs, 3. Andrejs Koruļovs. Tad Ļebidzevam 3 punkti un arī kofertēmā viņam sumā 3 punkti. Bogdanovs šoreiz 2, viņam 5 punkti. Andrejam Koruļovam 3. vieta, viņam sumā 2 punkti, un Evgeņijs Karavatskis šoreiz nefinišē un paliek bez punktiem, bet sumā viņam 3 punkti. Jā, diezgan nevajadzīgā situācijā nokrita Evgeņijs Karavatskis, bet, labi, ka vismaz iztika bez savienām. Pēc 5. brauciena ir skaidrs, ka Maksimam Bogdanovam nebūs maksimālais punktu skaits, līdz ar to 1. punkti viņam jau ir zaudēti. Andrejs Koruļovs arī šajā braucienā augstāk par 3. vietu netiek, līdz ar to viņu varam izrakstīt no saraksta to potenciālo sacensību uzvarētāju saraksta. Es domāju, arī Andžeju Ļebidzevu varam noristīt, lai arī viņš šajā braucienā uzvarētu, tomēr vairāk par 3 punktiem viņam. Diemžēl nebūs arī Žaņa Karavatskis, lai arī labi veica gan pirmo, gan šo braucienu, tomēr ar 3 punktiem 2 braucienos būs par maz, lai cīnītos par uzvarētāju titulu. Nu ko, gaidām 6. braucienu, tur mums Kjas Podžiks, Timo Lahtī, Vadims Tarasenko un Ronis Jabrožī. Sestais ir ne tikai cilvēks, bet arī brauciens. 6. braucienā uz 1. cēliņā sarkano kivere Kjas Podžiks, viņam 3 punkti 1. braucienā. Uz 2. cēliņa ar zilo kiverīti Timo Lahtī, viņam jau 1 punktiņš šodien. Uz 3. cēliņa ar gaišo kiveri Vadims Tarasenko, viņam pagaidām pa 0, un uz 4. cēliņa ar dzelteno kiverīti būs polis Ronis Jabrožī, kuram 1. brauciena sērijā diezgan negaidīti 2 punkti. Reti, kurš pieskatīja Jabrožī starp sacensību favorītiem, un es domāju, šis brauciens parādīs, vai tad tiešām viņš ir gatavs cīnīties par uzvaru šovakar. Favorīts šajā braucienā būs Kjas Podžiks, bet es domāju, arī Vadims Tarasenko gribēs rehabilitēties par savu neveiksmi 1. braucienā, kad viņš palika pēdējais, zaudējot, pēc uzvārdiem ne tiem spilgtākajiem braucējiem, tam pašam Karavatskim, Gerutskim. Karpovs, protams, tas jau ir cits līmenis, viens no labākajiem Ukraiņu speedwayistiem. Iespējams, ka pat labākais vismaz uz doto brīdi.
Un skatīsimies, vai Kjas Podžiks, kurš ir šī brauciena favorīts, ar Vadimu Tarasenko spēs pacīnīties par uzvaru aizraujošā cīņā. Nevis vienkārši nobrauks noriņķos 4 aplīšus. Tātad Podžiks, Lahti, Tarasenko, Jamrožī. Pēc dažām sekundēm starts un mēs esam tam gatavi. Aiziet Speedways, aiziet Latvijas atklātā čempionāta sacensības. Tiesnesis gan aizrāda Jamrožī, ka viņš ir pārāk tālu nostājies aiz starta līnijas. Jā, tā var nosakt startu, un to tiesnesis lieliski zina, un skatāmies! Podžiks ļoti labi paņem startu, Podžiks un Jamrožī skatās, viņš pakāsies uz otro vietu, vai tomēr Lahti? Podžiks ir pirmais, Kjas Podžiks pirmais, Lahti ar Jamrožī cīnās par otro pozīciju, un Jamrožī ir garām, izskatās, ka ir garām Jamrožī, bet Lahti tiešām labi brauc šis Timo Lahti. Negaidītu pārsteigts par šī jaunā Soma lielisko sniegumu pirmajos 2 braucienos. Vismaz pagaidām viņš brauc otrais, Tarasenko, asteidz Jamrožī, jā, mālācis Vadims. Vadžiks turās Daugavpils Lokomotīvs Krievu leģionārs, gados ļoti jauns Speedways, un viņš tagad apdraud Timo Lahti otrā pozīciju, bet viens ir skaidrs, uzvarēs Kjas Podžiks. Vēl pusotras aplis jāveic Speedwaystiem, un Kjas Podžiks pārliecinošā vadībā. Tarasenko pret Lahti par otro pozīciju, un tagad pa iekšmalu mēģinās Tarasenko, netiks viņš garām Lahti, bet vēl ir pēdējais aplis, un Tarasenko nedrīkst aizmirst par to, ka viņam cieši aiz muguras ir Ronijs Jamrožī. Par uzvarētājus ir skaidrs viss, kā prognozēts. Kjas Podžiks uzvar, un jau otrā uzvara viņam šovakar, bet Lahti vai Tarasenko tomēr Lahti nosargā otrā pozīciju. Tarasenko trešais un Jamrožīs paliekot pēdējais izstājas no cīņas par titulu. Bet Kjas Podžiks ir līderis un viņš ir uzvarējis abos savos braucējos. 3 punkti Podžikam. Pierakstām, ka Tarasenko ir 1, Lahti 2 un Jamrožī bez punktiem. Tāds summā. Vadimam Tarasenko 1 punkts, Timo Lahti jau 3, Jamrožiem paliek 2 un Podžikam jau 6 punkti, un tas viss notiek 2. brauciena sērijā, bet 7. braucienā mēs redzēsim galvenā sacensību favorītu Grigoriju Lagutu. Viņam pretiniekos Timo Lahti, Aleksandrs Lokčājevs un Vjačeslavs Girūckis. 7. brauciens, mēs redzam 4 Speedways, nekas nav mainījies, noteikumi sacensību gaitā nemainās. 4 Speedways, 4 apļu cīņā noskaidro labāko. Uz pirmā cēļa 7. braucienā Latvijas atklātā Speedway čempionāts, 7. braucienā Grigorijs Laguta ar sarkano ķiverīti. Zilītis mums šoreiz būs Timo Lahti, tāpat kā viņam jaunākais brālis Timo Lahti iepriekšējā braucienā. Ar balto ķiverītu Aleksandrs Lokčājevs, Krievijā dzimušais, augušais Speedways, kurš pārstāv Ukrainu. Un uz 4. cēliņa mūsu paša Vjačeslavs Girūckis ar dzelteno ķiveriem. Favorīts Laguta, cīņa par otro vietu tiek atvēlēta Lokčājam un Girūckim. Lahti daudzi neņem vērā, uzskatot, ka viņš ir krietni vien vājāks par pretiniekiem. Redzēsim, vai tā būs. Pirmā braucienā viņam 0. Nepārāk veiksmīgi nobrauc arī Lokčājevs, jo arī viņam 0. Griškam 3 punkti dāt Lagutam un Girūckim 1. Jautri šodien šeit ir Daugavpilī, neskatoties uz to, ka pāris stundas atpakaļ vēl Liepa. Pagaidām laiciņš ir diezgan labs. Un skatāmies startu. Lokčājevs atkal mok un startu. Bet Grigorijs Laguta šajā braucienā uzvarēs. Jānotiek kaut kādai tehniskai ķibelē, viņš neuzvarēt. Bet Girūckis pakāps uz otro vietu, apsteidz viņš Lahti. Un viņš ir otrais. Lokčājevs tūlīt arī mēģinās apdzīt Lahti. Lahti ir outsider šajā braucienā. Nav šaubu un Lokčājevs iet garām, bet vai tiks? Nē, vēl šajā virāžā netiek. Laguta 1, Girūckis 2, Lahti 3 un Lokčājevs 4. Bravo, Grišam, lielisks starts. Kaut 3 starts nekad nav bijis Lagutas plus. Pašā laika polēs ekstralīgā viņš ir uzlabojis arī šo komponentu. Ļoti mīlēts ir Griša Daugavpilī. Un visās Latvijas Speedway cienītāju aprindās. Ļoti skaļiem aplausiem viņš tikai sveic gan oficiālajā iepazīstināšanā, gan ar katru reizi, kad viņš dodas uz treka. Bet tagad mēs skatāmies, kā Lokčājevs mēģina tik garām Lahti. Vai šoreiz izdosies pēdējais aplis, tākas pēdējais aplis un Lokčājevs pret Lahti. Tā ir galvenā intriga šodien. Un jāsaka, ka Lokčājevs man ir pārsteigts negatīvā ziņā, bet vismaz 3. viešajā braucienā es teicu, ka viņš iegūs cīņu ar Lahti. Un Lokčājevs tiek garām Lahti un tiks pie sava 1. punkta šodien. Lahti joprojām pa 0, bet Griša Laguta pārliecinoša uzvara sacensību favorītam un Grigorijam 2. uzvara šovakar. Viņš kopā ar Kjastu Podžiku kļūst par vienīgo braucēju, kur ir uzvarējuši abos savos braucējos. Tātad Grigorijs Lagutā uzvara un 3 punktiņiem. 2 punkti ļoti pārliecinoši. 2 punkti Vjačeslavam Girūckim, viņam summā jau 3, Lagutam tātad 6. Timo Lahti arī šoreiz paliek uz 0. Un Aleksandrs Lokčājevs, neskatoties uz super duper uber slikto startu,
tomēr pie punktiņa tiek. Summā viņam 1. Gaidām 8. braucienu, kurā galvenie favorīti būs Andrijs Karpovs, kuram pirmā brauciena sērijā 2 punkti. Viņš būs uz pirmā ceļa, uz otrā būs Plišakovs, tāpat arī Daniels Ivanovs un Roberts Miškovjaks. Tad 8. brauciens, ar to noslēgsies mums otrā brauciena sērija, tad notiks treku uzkopšana. 8. brauciens, pirmais ceļš Andrijs Karpovs sarkanā ķiverīte, uz otrā ceļa Ivans Plišakovs ar zilo ķiverīte, jaunies Daugavpils speedweists. Neteiktu, ka pagaidām rādīt pārāk spilgtus rezultātus, bet, jebkuram braucienam ir potenciāls un galvenais ir to atklāt. Uz trešā ceļā ar balto ķiveri pirmā brauciena sērijas sensācija Daniels Ivanovs no Krievijas, pasaules vicečempions ledus speedwayā, un uz ceturtā ceļā ar dzelteno ķiveri Roberts Miškovjaks no Polijas. Pirmā brauciena sērijā tad Karpovam 2 punkti, Miškovjakam arī tas pats, Plišakovs 1 punktiņa bija un Ivanovam 2. Tātad vienīgais Latvijas speedways Ivans Plišakovs uz otrā ceļā ar zilo ķiveri, pretiniekos Ukrainis, Krievs un Polis. Diezgan nacionalistiskā cīņa norisināsies. Un streika, neviens no šiem braucējiem nav favorīts uz uzvaru, skaitot Miškovjaku. Pirmā brauciena sērijā viņam tādi 2 punkti, līdz ar to uzvaru šajā braucienā arī viņš paliks favorītu un līderu lokā. Viss, kas viņam jāizdara, tikai pēdiņās jāuzvar. Bet mēs skatāmies startu. Andrijs Karpovs, galvenais favorīts, Miškovjaks, galvenais konkurents. Un noguļ startu Plišakovs, un viņš būs šajā braucienā pēdējais, ja nebūs kritieni. Tas jau tagad ir skaidrs, Karpovs ir pirmais. Un Miškovjaks tiek uz otro pozīciju. Malecis, jā, Daniels Ivanovs atkrist trešo vietu, bet pastīsimies. Es domāju, tur būs ļoti asa cīņa par šo otro vietu. Un varbūt arī pirmo tagad, jā, gandrīz tiek garām, jā, tiek garām. Ivanovs Miškovjakam, un viņš ir otrais. Pirmais Karpovs, Plišakovs pārliecinoši pēdējais, tur variantu nebūs. Un atkal Miškovjaks atkal tiek garām Ivanovam. Ivanovam ļoti slikti sanāk, viņš brauc pirmā virāžu, bet ļoti labi viņš brauc otrajā virāžā. Un arī tagad viņš mēģina tikt garām Miškovjakam. Un izstāsta, ka arī šoreiz izdosies. Nē, Miškovjaks viņu mazliet piebloķē. Bet noteikumu robežās, bet skatāmies šajā virāžā atkal Ivanovs nepārāk veiksmīgi izbrauc un Miškovjaks mazliet atraujas no viņā, bet ļoti minimāls ir viņa pārsvars. Karpovs uzvarēs, nav šaubu, Miškovjaks otrais, trešais Ivanovs. Nu ko? Karpovs pierakstās pie sacensību favorītiem, kā arī tika kopumā jāsaka gaidīts. Karpovs uzvarēs. Un pēdējā virāža cīņā par otro vietu Miškovjaks vai Ivanovs, Ivanovs pa iekšmā mēģina un nesalda viņš savu mocīti un netiks viņš garām. Aizdegas mocis, Ivanovam deg mocis un Ivans Plišakovs beigās izrauj trešo pozīciju, bet mums ir ugunsgrēks uz trekā. Danielam Ivanovam pēdējā taisnē aizdegas mocītis, viņš paliek bez punktiem un gandrīz paliek arī bez galvas. Jā, tas ir speedways visā savā krāšņumā. Redzam daudz dūmu un redzējam arī uguni un vienu brīdi likās, ka mocis var arī uzsprāgt. Danielam Ivanovam aplausim. Visu cieņu, ka viņš mēģināja finišēt šajā trešajā pozīcijā. Beigās tomēr paliek bez punktiem. Bet aizmarsīsim par degošiem mocīšiem. Atcerēsimies par rezultātu tabulā. Karpovam 3 punkti un uzvarā Ivanam Plišakovam 1 punktiņš, 1 punkts un arī summā viņam jau 2 punkti. Danielam Ivanovam šoreiz 0, 2 punkti summā un Miškovjakam otro reizi otrā vieta un summā 4 punkti. Gaidām trešo braucienu sēriju, tagad tehniskais pārtraukums. Tehniskā pauzīte ir beigusies, un, kā izrādās, pēc 12. brauciena mēs redzēsim ļoti interesantas sacensības. Dragreisa mašīna ar Gati Lapānu priekšgalā pret Andžeju Lebedzevu uz speedway moča. Kurš uzvarēs speedway trekā? Pateikšu godīgi, Lapānam liela izradžu pret Lebedzevu uz speedway trekā. Es domāju, ka nebūs. Bet mums 9. brauciens dalībnieks sastāvs Ronijs Jamrožīs sarkanā ķivera pirmais celiņš. Uz otrā ceļa Roberts Miškovjaks Polijā ar zilo ķiveri. Uz trešā ceļa Ženja Karavackis ar balto ķiveri. Un dzeltenā ķiverīt un ceturtais celiņš Grigorijam Lagutam. Un tātad gaidām. Favorīts numur 1 ir Laguta. Miškovjakam, Jamrožī un Karavackim jācīnās par otro pozīciju. Viņi visi vēl var pacīnīties par labām vietām. Un noguļ startu Karavackis. Un tagad skatāmies, vai Griša izrausies vadībā. Jamrožī ir pirmais, Griša mēģina tik garām un arī tiek garām. Un Laguta ir pirmais.
Otrais Jamroži, trešais Miškovjāks, ceturtais Karavaskis, bet Žeņa nepadodas pēc slikta starta. Viņš mēģina tik garām Miškovjākam cīņā par vismaz 1 punktiņu. Laguta, Jamroži, Miškovjāks, Karavaskis, Miškovjāks nāk klāt Jamroži un vēl būs cīņa par otro vietu. Un neizmirstam arī Karavaski, kurš tagad gandrīz tiek garām Miškovjākam un gandrīz pakāpies uz 3. pozīciju. Laguta ir atrāvies un viņš uzvarēs bez šaubām. Karavaskis vai Miškovjāks? Nē, paiedām vēl Miškovjāks pusotras sapus, un tagad Karavaskis gan tiek garām Miškovjākam, un latvietis pakāpjas uz 3. vietu, un Karavaskis brauc vienkārši filigrāni. Nu, šis Speedways nekad nav izcēlies ar agresīvu braukšanas stilu, bet šodien viņš ir ļoti labs. Ļoti centīgi brauc Žeņu, ja nebūtu kritiena, viņš būtu no sacensību līderiem 1-0, bet uzvar Griša Laguta, Karavaski pēdējā taisnē noturēt 2. pozīciju, Karavaskis nosargā 3. vietu. 3. vietā Žeņa Karavaskim, bravo jauniem Latvijas junioram un vismaz juniori, ieskaitā par goda piedestālu. Karavaskis cīnīsies uzvara Grišam Lagutam bez šaubām. 3. uzvara pēc kārtas, viņam jau 9 punkti. 2 punktus iegūst Ronī Jamroži, viņam summā 4, 1 punkts Karavaskim, viņam arī summā 4, un Miškovjāks pirmoreiz paliek uz 0, un arī viņam summā ir 4. Varat iedomāties? Ja nevarat, tad Tad pēc 9. braucienā Laguta ir pirmais no favorītiem, kurš ir izbraucis 3. braucienu sēriju. Viņam 9 punkti un bez šaubām viņš ir pagaidām sacensību vadībā. Mēs gaidām 10. braucienu. Ivanovs, Bogdanovs, Lahtī, Tarasenko būs jautri. 10 no 20 braucienā. Tagad būs 10. brauciens no 20 paredzētiem. Varbūt būs kāds papildu brauciens par goda piedestāla vietām. Tad, ja vienās punktu skaits, tad mums gaida pārbrauciens. Bet tas tikai gadījumā, ja šie braucēji ar vienādu punktu skaitu būs cīņā par goda piedestāla vietām. 10. brauciens, pirmais ceļš Daniils Ivanovs, kurš gandrīz ir aizdedzies un var viņu nosaukt par liesmu cilvēku. Tad liesmu cilvēks ar sarkano ķiveri pirmais ceļš, uz otrā ceļa Maksims Bogdanovs ar zilo ķiverīti, uz trešā ceļa Temu Lahtī ar balto un uz 4. Vadims Tarasenko ar dzelteno. Tarasenko pagaidām tikai 1 punkts, Bogdanovam ir 5, Ivanovam ir 2 un uzminiet, cik ir Temu Lahtī. Jā, tieši tā, 0 pagaidām ir Tēmu, un šajā braucienā viņš nav favorīts. Favorīts numur 1 ir Maksims Bogdanovs, un arī otrais ceļš ir visnotaļ labs, ko nevarētu teikt par Tēmu Lahtī. 3. ceļu un gaidām startu 10. braucienām. Bogdanovs, jā! Maksims Bogdanovs izraujas vadībā, ļoti labi viņš paņem startu. Tarasenko cīnās, bet ne, viņš pagaidām ir pēdējais. Tagad viņš 8. Lahtī, Vadīs Tarasenko pakāpjas uz 3. pozīciju. Bet vadībā ir Bogdanovs, viņa Ivanovs, 3. Tarasenko un Lahtī ir 4. bet Tarasenko vēl cīnīsies ar Ivanovu par 2. vietu. Šajā virāžā Tarasenko, nē, šoreiz netiek garām viņš vēl Ivanovu. 2 Krievijas sportisti, bet Tarasenko tomēr ir vairāk mūsējs. Brauc viņš Daugavpils Lokomotīvai 2. sezonu, un tagad viņš mēģina tik garām Ivanovu, arī šoreiz nesanāk. Bogdanovs, Ivanovs, Tarasenko par Tēmu Lahtī aizmirstam, viņam būs 3-0 šīs dienas sācensības. Bogdanovs nepārāk labi iet. Nebrauc viņš tik pārliecinoši, kā brauca līdz savainojumam. Pēc savainojuma bieži vien ir kļūdiņas, nav viņš vairs tik ātrs kā agrāk, bet pagaidām ar to pietiek, lai sargātu 1. pozīciju 10. braucienā. Labi, viņš izbrauc šo virāžu. Būs viņš pirmais un pat nedaudz atrausies no Ivanovu. Ivanovam jāsargās, jo aizmugurē viņam ir Tarasenko un Bogdanovs uzvarēs. Maksims Bogdanovs uzvarēs 10. braucienā, viņam 3 punkti, summā 8. 2 punkti šajā braucienā mums tātad Danilam Ivanovam summā 4, 1 Tarasenko summā 2 un par Vadimu varam aizmirst cīņā par vadošajām pozīcijām. Tēmu Lahtī šāreiz pa 0. Tad jā, Maksims Bogdanovs apstiprināja savu favorītu statusu, uzvarēja šajā braucienā un summā viņam 8 punkti un tikai 1 punkts līdz Grigorijam Lagutam. Bet tiem, kuri varbūt tikai tagad pieslēdzās, 20. braucienā mums gaida Bogdanovs, Bodžiks, Laguta un Karpovs. Šie visi 4 braucēji ir sacensību līderi un galvenie favorīti uz uzvaru. 11. brauciens ir klāt, un tur mūs gaida ļoti aizraujoša cīņa. Uz 1. ceļā sarkanā ķiverē Ivans Plišakovs, uz 2. ceļā ar zilo ķiverē Andžejs Lebedzevs, uz 3. Vjačeslavs Girutskis ar baltiņo ķiverīti, un uz 4.
Es no sacensību līderiem Kjas Podžiks, kurš uzvarējis līdzinājos abos aizvadītajos braucienos. Viņam dzeltenā ķivere, un viņš ir arī galvenais brauciena favorīts, bet galvenais viņa konkurents būs Andžejs Lebeģevs. Līdz ar to galvenā uzmanību pievērsiet 2. un 4. celiņā, kurā Kjas Podžiks mēģinās pierādīt Andžejam Lebeģevam, ka viņš par viņu ir labāks, jo Andžejam pagaidām neiet 1-0, 1 trīnieciņš, 3 punktu summā, Kjastam Podžikam ir 6, Vjačeslavam Girutskim 3. Un Ivaram Plišakovam, starp citu, diezgan liels pārsteigums ir 2, bet, te gan jāsaka, ka 2 punkti ir pateicoties konkurentu neveiksmēm. Bet arī neveiksmes ir jāmāk izmantot. Ivans Plišakovs 1. celiņš, Lebeģevs 2, Girutskis 3, Podžiks 4. Un ticiet vai ne, visi 4 ir Latvijas valsts pārstāvi. Kjas Podžiks kādreizīs Eiropas junioru vicečempions. Nu ko, viņš ir galvenais favorīts, Kjas vai Andžejs? Tas ir galvenais jautājums un labi paņem startu abi 2 un Andžejs Lebeģevs izraujas vadībā, bet Kjas Podžiks pārbalu. Kjas Podžiks pārbalu mēģinās tik garā Lebeģevam neizdos, bet Girutskis cīnās ar Podžiku par 2. pozīciju. Pagaidām tomēr Podžiks ir 2. Lebeģevs, Podžiks, Girutskis, Plišakovs. Nu ko? Cīņa turpinās, varētu būt viens no aizraujošākajiem braucējiem. Podžiks pa iekšmalu garām Lebeģevam vai tiks? Nē. Uzņem ātrumu abi spīdvēs to Kjas Podžiks iet garām, bet Lebeģevs pagaidām noturās. Lebeģevs vai Podžiks vai Lebeģevs šajā virāžā. Lebeģevs saglabā 1. pozīciju. Pastīsimies, kas notiks pēc šīs virāžas. Neveiksmīgi izbrauc to Kjas Podžiks, nedaudz aizkavēja Vjačeslavu Girutski. Un nekas nemainās vadībā. Priekšpēdējais aplis Lebeģevs, Podžiks, Girutskis un Plišakovs. Neskatās, ka Andžejs tomēr noturēs uzvaru, bet tiešām ļoti labs brauciens, ja Podžiks nebūtu kļūdījies 1. virāžā 3. aplī sākumā. Es domāju, ka cīņa būtu bijusi ļoti sīksta, bet Andžejs Lebeģevs! Andžiks uzvar, 2. Kjas Podžiks. Neizdevās Kjastam azteikt krietni jaunāko Andžeju Lebeģevu. 3. finišē Vjačeslavs Girutskis, ieskatot savā kontiņā vēl 1 punktu, un Plišakovs pirmo reizi paliek bez punktiem Podžikam, tad summā 8 punkti. Andžejam Lebeģevam 6, Girutskim 4, Plišakovam 2. Ļoti labs brauciens, un mēs gaidām 12, kurā mūs gaida super cīņa starp 2 kā Andreju Koroļovu un Andreju Karpovu arī būs jautri. Viņa konkurentos Timo Lahtī un Aleksandrs Lokčājevs. Kamēr fonā skan Interbusuļa lieliskā dziesma Gonki, ar kuru viņš tika arī uz Eirovīziju, kur palika pēdējā vietā. Mēs skatīsimies 12. braucienu. Andrejs Koroļovs ar sarkano ķiveri 1. celiņš, 2. celiņš Andrejs Karpovs ar zilo. Šie ir 2 galvenie braucienu favorīti. Uz 3. celiņā ar balto ķiveri šīs dienas pārsteigums Timo Lahtī, viņam jau 3 punkti diezgan negaidīti. Un uz 4. lielākā šīs dienas vilšanās Aleksandrs Lokčājevs ar dzelteno ķiveri. Lokčājevam pagaidām tikai 1 punkts, pat Lahtī ir vairāk, veseli 3. Arī Koroļovam nav daudz, tikai 2, bet Andrejam Karpovam ir ļoti daudz, veseli 5 punkti. Favorīti tātad Karpovs un Koroļovs, bet arī Lokčājevs varētu iesaistīties cīņā. Ja Timo Lahtī turpinās braukt tikpat labi kā pirmos 2 braucienos, arī viņu nenorakstām. Arī viņš ir juniors un cīnās par uzvaru junioru ieskaitē. Nu ko, skatāmies 12. brauciens. Un aiziet Andrejs Karpovs ir 1. Koroļovs, pagaidām 2. Lahtī 3. Bet viņu apsteidz Aleksandrs Lokčājevs, kurš pagājis uz 3. pozīciju, atmetot Lahtī uz 4. vietu. Tātad Karpovs, Koroļovs 2 kā ar vadībā 2. Viņi ir priekšā, Lokčājevs ir 3. bet Lahtī neatpaliek pārāk daudz. Arī šajā virāžā pagaidām nekas nemainās, bet Lokčājevs uz kritienu robežu tomēr savalda savu mocīti. Un saglabā arī 3. pozīciju. Nu, šajā virāžā viss izskatās bez izmaiņām. Tieši tā, Andrejam Karpovam būtu jāuzvar šajā braucienā. Koroļovam gan vēl būs jāapcīnās par 2. pozīciju, kaut gan Aleksandrs Lokčājevs sāk vairāk un vairāk atpalikt. Ir viņam labāks mocis par Koroļovu, var redzēt. Bet virāžas izbrauc labāk Andrejs Koroļovs, mūsu vecmeistars 1991. gada Latvijas čempions. Nu ko, pēdējais aplis Karpovs un Koroļovs nepadodas, un Koroļovs dzenas pakaļ Karpovam pēdējā virāžā, varbūt mēģinās apdraudīt viņu uzvaru šīs dienas sacensībās. Bet nē, Karpovs uzvarēs, Koroļovs ir 2. un 3. Lokčājevs Lahtī paliek bez punktiem. Līdz ar to Andrejs Karpovs panāk turnīra tabulā Kjasta Podžiku. Viņam pateicoties šai uzvarai summā ir 8 punkti. Andrejam Koroļovam ir 4.
Lahtī paliek 3 un Lokčajevam 2. Nu ko, 3 braucienu sērijas ir noslēgušās, vēl 8 braucēji. Katram speedwayistam vēl 2 reizes būs jādodas uz treka, bet tagad jūs gaida saldējs ēdiens. Drag race mašīna pret speedway emociju. Kurš ir labāks? To tūlīt uzzināsim. Ar ko labāk nodarboties? Es domāju, ka ar speedway. Nu, kā arī bija solījuši, drag race mašīna pret speedway emociju. Šoreiz speedway moči nav solītais Andžejs Ļebedevs, bet gan Jūds Plišakovs. Viņam konkurents ir Gatis Alabāns. Ar drag race mašīnu vakar Daugavpilī norisinās prodrifta sacensība un Lapāns uzvarēja šajos mačos. Nu, skatāmies, Gatis Lapāns vai Ivans Plišakovs. Speedway emocijas pret drag race mašīnu. Līdz tam mēs bijām redzējuši Daugavpils trekā, kā Grigorijs Laguta diezgan viegli sakāva rallē mašīnu, apsteidzot to gandrīz par pus apli. Bet tagad gaidām, kas notiksies. Lapāns vai Plišakovs? Plišakovs netū nav no ātrākajiem speedwayistiem, bet es domāju, viņš ir šīs dienas favorīts. Pastāvies, ko dara Gatis Lapāns. Oha, nu malacis, Gača malacis, zažigājot reāli. Un pastīsimies, vai viņš to pašu varēs atkārtot arī pret speedwaya moci. Iespējams, ka Gatis Lapāns tādā veidā mēģina iebiedēt savu gados ļoti jauno konkurentu Ivanu Plišakovu 94. gadā. Dzimušais Plišakovs ar lielu interesi vēro, kā brauc šos apļus Gača Lapāns, bet tagad skatāmies Lapāns vai Plišakovs, speedways vai drag race. Kas ir labāks? 2 apļu cīņa tātad starp konkurentiem. Un aiziet Plišakovs vai Lapāns. Starts labāks Plišakova, Lapāns turās. Bet Plišakovs ir izvirzies diezgan stiprā vadībā. Pastīsimies, vai Lapāns spēs pietuvoties Plišakovam. Liels pārsvars pagaidām ir Ivanam Plišakovam. Tūlīt viņš apsteigs par apli. Lapāns nav konkurents pat netam ātrākajam Ivanam Plišakovam. Un Plišakovs tūlīt apsteigs Gati Lapānu, ja tā viss turpināsies. Vēl viens aplis, dāmas un kungi, bet es domāju, visiem ir skaidrs. Speedway emocijas un speedway treka ir ātrāks par drag race mašīnu. Jā, Plišakovs tuvojas Lapānam. Un vaļa Plišakovs izcīna uzvaru šajā interesantajā duelī. Sacensības jau it kā beidzās, bet Plišakovs principāli apsteidz par apli Gati Lapānu un saņem neviltotu publikas atbalstu. Nu jā, Ivans Plišakovs pārlies no šī apsteidza Gati Lapānu, bet arī Lapāns turpina braukt. Neviens no viņam negrib pabeigt šī sacensības. Nu ko, Plišakovam aplausi, arī Lapānam centās viņš kā gribēja, nu bet speedway trekā drag race mašīnai nav variantu ne pret vienu speedwayistu, pat pret iesācēju. Nu tā notiek sacensības Daugavpilī. Braucat uz šejieni, 2,80 lētākā biļete, bērniem, pensionāriem, studentiem ir atlaides, tā ka gaidām jūs šeit ciemos. Tehniskā pauzīte un drag race mašīnas skatīšanās ir noslēgusies, bet toties nav noslēdzies speedways. Kaut arī Daugavpilī ir visnotaļ apmācies, bet mēs gaidām 13. braucēju, kur uz pirmā cēliņa ar sarkano kiveri Aleksandrs Lokčajevs, uz otrā cēliņa ar zilo kiverīti Daniils Ivanovs no Toljati Megalāda. Trešais Kijas Podžiks ar balto kiveri un uz ceturtā cēliņa Ženja Karavatskis ar dzelteno kiverīti. Jā, Podžiks ir favorīts šajā braucienā, bet es domāju, nebūs viegli viņam uzvarēt. Viņam pagaidām no šī brauciena sastāva ir visvairāk punktu. Viņam ir veseli 8, Ivanovs var pielikt klāt 4, Karavatskis var pielikt tos pašus 4, un Lokčajevam šodien pagalam neiet, un pagaidām tikai 2 punktiņi. Bet, nu, arī viņš ir labs speedways, par to šaubu nav. Tagad redzēt Ženju Karavatski, jā, Žeka šodien, jāsaka, pārsteidz diezgan pozitīvā nozīmē. Ja nebūtu bijis kritiena, viņam būtu vismaz 5-6 punkti un būtu favorīts uz uzvaru. Junioru ieskaitē viņš ir trīniekā pagaidām, pastīsimies, kā būs sacensība noslēguma, bet nu 13. brauciens. 13. brauciena starta Podžiks nepārāk veiksmīgi paņem un Kjasta Podžikam ir lielas problēmas, viņš ir pēdējais. Viņš ir pagaidām pēdējais un Lokčajevs ir vadībā un tagad Podžiks pakāpies uz 3. vietu, izstās kāpdzīs viņš Karavatski. Jā,
Kjās Podžiks tiek garām Žaļo Karavātskim, bet cīņa turpinās, un Kjāsta Podžiku nepērn trešā pozīcija. Viņš grib būt vismaz otrais, un lai to izdarītu, viņam ir jāsties arī Daniels Ivanovs, bet vadībā diezgan pārliecinoši pagaidām ir Aleksandrs Lokčājovs, šīs dienas lielākais neveiksminieks. No viņa daudz ko gaidīja skatītāji, bet tagad Podžiks vai Ivanovs cīņa par otro pozīciju. Es domāju, Lokčājovs vadību arī varētu noturēt, bet arī Ivanovs negrib padoties. Nu, Kjāstam ir jāsacenšas, jāpacenšas apdzīt Ivanovu, ja nē, cerības uz čempionu titulu praktiski būs zudušas. Nu, aiziet Kjāsta, ir jāuztiec Ivanovs, bet Ivanovs mēģina tik garām Lokčājovam. Bet tagad Kjās Podžiks pa iekšpu, varbūt izdosies Kjāstam uzņemt ātrumu un apdzīt Ivanovu. Nē, šoreiz vēl ne, pēdējā virāža, pēdējā Kjāsta cerība pakāpties uz otro pozīciju, un izskatās, ka šoreiz ne uzvara Lokčājam otrais Ivanovs, un Kjās Podžiks sliktā starta dēļ paliek tikai trešais, un jāsaka, šeit lielu lomu nospēlē neveiksmīgais trešais ceļš. Lokčājam uzvara un sumā viņam 5 punkti. Otrā vieta Danilam Ivanovam, viņam 6 punkti. Trešais Kjās Podžiks, viņam sumā 9, un Karavātskis paliek pēdējais, viņam sumā 4. No ko Kjās ir zaudējis ļoti svarīgus punktus. Iepriekšējā braucējā viņš zaudēja Lebedzevam, šoreiz viņš piekāpjās ne tikai Lokčājam, bet arī Ivanovam. No ko? Visas cerības Kjāstam jāatliek uz pēdējo 20. braucienu, bet mēs gaidām 14. braucienu ar Tarasenko, Koroļovu, Plišakovu un Lagutu. Tad 14. brauciens mūs gaida. Sastāvziņā varbūt nav tas spilgtākais, bet es domāju, cīņa Laguta pret Koroļovu nevar nepiesaistīt skatītājus, un pie tam Vadims Tarasenko pret savu radinieku Grigoriju Lagutu. 2 Krievijas legionāri, 1 bijušais Lokomotīvas braucējs, 1 tagadējs status. Pirmā ceļa Vadims Tarasenko ar sarkano kiveri, uz otrā ar zilo Andrejs Koroļovs, uz trešā Ivans Plišakovs ar gaišo kiverīti, uz ceturtā sacensību galvenais favorīts un līdzinējais neatvairāmais Grigorijs Laguta. 9 no 9 iespējamiem punktiem viņam jau ir. Viņš ir galvenais favorīts šajā braucienā. Koroļovam Tarasenko tiek atvēlēta cīņa par otro pozīciju. Plišakovam šajā kompānijā izskatās, ka variantu nav. Bet nu, mēs gaidām 14. braucienā Tarasenko, Koroļovs, Plišakovs, Laguta. Arvien tumšāks paliek Daugavpils, šeit nav mākslīga apgaisma, līdz ar to iespējams speedwaystiem nāksies braukt arī tumsā, kā tas bija pagājuši gadu. Visnotaļ tumšs bija Latvijas čempionāta pašās beigās pēdējos braucienos, bet tagad Griša Laguta vai kāds no viņa konkurentiem. Nu ko, aiziet, speedwaysti, viss ir gatavībā, un Plišakovs bez variantiem, bet Tarasenko nē. Griša ir vadībā, otrais Tarasenko, trešais Koroļovs un Plišakovs ir ceturtais. Nu, tagad skatīsimies, vai pieredzējušais Koroļovs spēs kaut ko prestatīt Ivanam. Atvainojos nevis Ivanam, bet Vadimam Tarasenko. No Griša uzvarēs. Un cīņa par otro pozīciju. Tarasenko vai Koroļovs. Pagaidām diezgan pārliecinoši brauc Laguta. Un arī Tarasenko nedot iespējas Koroļovam viņa ārstei, bet Andrejs ir ļoti viltīgs speedways, ļoti gudrs un ļoti ātrs. Tā, ka viss vēl var notikties, vēl 2 apļi. Pagaidām izskatās, ka šis būs garlaicīgākais šīs dienas brauciens. Nav cīņas. Laguta, Tarasenko, Koroļovs un ļoti tālu aizmugurē Ivans Plišakovs, kurš ir ātrāks par dragreisa mašīnu. To mēs jau šodien redzējām, bet nu apsveicam Grigoriju Lagutu. 4 braucienu sērijās, visās uzvaras, 12 no 12 iespējamiem punktiem. Otrais Tarasenko, trešais Koroļovs un ceturtais Plišakovs. Tāds summā Lagutam jau 12 punkti, Koroļovam 5 un Tarasenko 4. Plišakovam, protams, paliek 2 punktiņi. Tas pēc 14 braucieniem, bet es aicinu visus palikt pie televīzijas ekrāniem pēc iespējas ilgāk, jo visaizraujošākais būs 20. brauciens, kurā brauks Bogdanovs, Podžiks, Laguta un Karpovs. Visi šie 4 speedwaysti, sacensību līderi un visi viņi centīsies uzvarēt tieši pēdējā braucienā. Neko nedos Lagutam šīs 4 uzvaras, ja viņš neuzvarēs pēdējā braucienā. Bet 15. braucienā mums Roberts Miškovjaks, Jāšlaus Girutskis, Timo Lahtī un Maksīks Bogdanovs. Skanot fonā Borova MC, mēs atgriežamies ar 15. braucienu. Tātad Roberts Miškovjaks uz pirmā celiņa, viņam būs sarkanā kivira, viņam ir lielas problēmas ar savu mocīšu iedarbināšanu, bet tagad tas ir izdevies, un tūlīt arī viņš dosies uz starta līniju. Viņa konkurenti ar zilo kivira Vjačslavs Girutskis, viens no mīļākajiem publikas speedwaystiem. Uz trešā celiņa Timo Lahtī, jaunākais no brāļiem Lahtī, gan 3,90 m ir viņa augums, un speedwayā tā ir ļoti reta parādība. Bet uz ceturtā celiņa galvenais brauciena favorīts
Maksims Bogdanovs ar dzelteno ķiveri. Maksim obligāti vajag vismaz kādas 2 punktus, lai saglabātu cerības uz uzvaru šovakar. Jā, starp citu, Bogdanovs, lai cik būtu titulēts, nekad nav kļuvis par Latvijas čempionu. Juniori ieskaitē jā, bet pieaugušo nē. Arī iepriekšējā gadā viņš vispār pat nestartēja čempionātā savainojuma dēļ. Un arī šogad viņš pavisam nesen atguvies no savainojuma, bet šodien brauc labi. Viņam pagaidām ir 8 punkti un ir viens no sacensību līderiem. Viņa galvenais konkurents, es domāju, būs Miškovieks, bet arī Slava Giruckis šodien brauc labi. Nu, skatāmies, 15. brauciens. Līdzīgi paņem startu Speedwesti, Miškovieks ir pirmais, Giruckis ar Bogdanovs cīnās par otro pozīciju, Giruckis nedaudz kļūdās, viņam tiek garā arī Lahtī, un Bogdanovs ir otrais, Miškovieks ir pirmais, trešais Lahtī, Giruckis ir ceturtais. Ļoti interesants starts, bet tad Bogdanovs uzņem ātrumu, varbūt tiks garām Miškoviekam, varbūt šajā virāžā Bogdanovs jau būs garām Polim. Nu, Maksi, aiziet, patrako mazliet Maksi, nē, vai ir, nē! Miškovieks pagaidām turās, un Giruskim būtu jātiek garām Lahtī, ja viņš grib iegūt vismaz punktu. Nu labi, turās Miškovieks. Vēl 2 apli ir Maksim, lai audzītu Robertu. Un tagad būs garām, Maksis būs garām, nē! Tomēr Miškovieks nosargā pirmā pozīciju, vēl pusotras aplis Maksi, aiziet, mēs tev ticam, un tagad tu būsi garām. Maksis Bogdanovs tiek garām Robertam Miškoviekam un pakāpjas uz pirmo vietu, bet vēl nekas nav beidzies. Vēl jāizbrauc pēdējā virāža, Maksi, turies, Maksim. Bogdanovs izbrauc precīzi pēdējā virāža, un Maksims Bogdanovs uzvar. Ļoti aizraujošai 15. braucienā Miškovieks finišē otrais. Trešais ir Timo Lahti un tiešām Vjačeslavs Giruckis pirmo reizi šovakar paliek bez punktiem, bet skaļā aplausa Maksim Bogdanovam. Viņam sumā 11 punkti un viņš tikai par punktu atpaliek no Grigorija Lagutas un viss izšķirsies 20. jeb pēdējā braucienā. Tad Miškoviekam šoreiz 2 punktus, sumā viņam jau 6, diezgan daudz jāsaka. Timo Lahtī sumā 4 punkti un arī Giruskim 4, kurš šoreiz diemžēl palika uz nulītes, bet brauca visnotaļ labi. Mēs gaidām 16. braucienu Ļebeģevs Jamrožai Karpovs Lahtī. 16 braucieni būs veikti pēc pāris minūtēm, kad 4 uz strēka izgājušie Speedwesti veiks 4 apļus. Uz pirmā cēliņa mums ar sarkano ķiveri Andžejs Ļebeģevs, viņš ir viens no šī brauciena favorītiem. Uz otrā cēliņa ar zilo ķiveri Ronijs Jamrožī. Arī viņu nevajadzētu norakstīt. Šodien viņš brauc diezgan labi. 4 punkti viņam. Ļebeģevs 6. Andrejs Karpovs ir uz trešā cēliņa. Viņam baltā ķiveri. Viņš ir labākais no šī brauciena dalībniekiem punktu skaita ziņā un arī galvenais favorīts. Neskatoties uz neērto trešo cēliņu. Viņam 8 punkti summā. Un uz ceturtā cēliņa mums būs Timo Lahti. Pagaidām. Viņš ir pa nulēm un jāsaka, ka viņš ir pēdējā, jeb 16. vietā. Favorīti Karpovs pret Ļebeģevu, bet arī Jamrožī var pārsteigt. Šodien viņš brauc nestabili, bet kopumā iespējas par viņu ir visnotaļ labs. Tātad Ļebeģevs vai Karpovs? Ļebeģevam uzvara ļaus saglabāt izredzes uz vietu, uz goda piedestālu. Junioru konkurencē, jā, viņš iet ļoti pārliecinoši. Un es domāju, ja nenotiks nekas ārkārtējs, tad visdrīzāk viņš kļūst par Latvijas atklātā čempionāta labāko junioru. Pagājušajā gadā viņš debitēja spoži ar otro vietu, šogad grib pirmo. Nu ko, Andžik, tev jācīnās ar Karpovu. Un Andžejs Ļebeģevs vai Karpovs? Ļebeģevs ir pirmais un ļoti liels emocijas. Andžejam Ļebeģevam, Karpovs ir otrais, Jamrožī trešais, ceturtais ir Lahti. Un Andžiks pagaidām turās, bet Andrejs Karpovs nav tālu. Un arī Jamrožī aktīvi uzbruka Andžikam. Būs smaga cīņa Ļebeģevam. Būs ļoti smaga cīņa Andžejam Ļebeģevam par pirmā pozīciju, bet pagaidām Andžiks brauc tiešām filigrāni. Ja nebūtu pirmā brauciena, kurā viņš palika uz nulēm, viņš būtu sacensību līderis. Nu, jānoturās Andžikam, jānoturās. Vēl 2 apli. Ļebeģevs, Karpovs, Jamrožī, Lahti. Tāda ir situācija šobrīd uz strēka un izskatās, ka visi braucēji brauc pārliecinoši savās pozīcijās un iespējams cīņu neredzēsim. Ja nu vienīgi Karpovs sāks uzbrukt Ļebeģevam, izmantot kādu no jaunās Speedwesta biežajām kļūdām, šajā braucienā gan viņš brauc teicami un šaubos, ka viņš kļūdīsies arī pēdējā virāžā. Nu ko, Andžejs Ļebeģevs, vai būs trešā uzvara pēc kārtas? Es domāju, ka būs.
Lebedevs, Andžejs Lebedevs uzvar 16. braucienā, pieliekot punktu 4. brauciena sērijai. Andžejam 3 punkti, summā 9 punkti. Otrais ir Andrejs Karpovs, 3. Jamroži, 4. Lahti. Tātad Andžikam summā jau 9 punkti. Karpovam summā ir 10 punkti. Viņš joprojām kandidē uz uzvaru sacensībās. Tēmu Lahti paliek uz savas nullites un Ronim Jamroži 5 punkti. Pēc 4 braucienu sērijām mums ir izteikti favorīti. Grigorijs Laguta, Ķās Podžuks, Maksims Bogdanovs un Andrejs Karpovs. Visi viņi tiksies 20. braucienā. Tātad esam atgriežušies Daugavpilī un mums gaida pēdējie 4 braucieni. Pēdējā brauciena sērija kofērtēmā līderis ir Laguta ar 12 punktiem. Un paskatīsimies 17. braucienu un tad paskatīsimies arī visu situāciju turnīra tabulā. Bet tagad 17. brauciens Karavatskis, Plišakovs un 2 Lahti. Karavatskis labi paņem startu, laikam sastāvziņā visvājākais brauciens, bet Karavatskis tomēr izlaiž savu garām viņš Timo Lahti. Timo Lahti junioru konkurencē cīnās ar Jevgeņu Karavatski par 2. pozīciju. Un iespējams, ka tieši šajā braucienā arī viss izšķirsies. Jā, Timo uzvarēs Karavatski. Viņš junioru ieskaitē pakāpsies uz 2. pozīciju. Andžejs Lebedevs jau ir uzvarējis. Viņš ir labākais Latvijas juniors. Neviens viņu vairs nevar apsteigt. Tad Timo Lahti, 2. Karavatskis, 3. Tēmu Lahti, kuram izskatās izdosies iegūt savu 1. punktu, un pēdējais ir Plišakovs. Bet nu saizam ar iepriekšā gadu šoreiz Plišakovs nepaliks pēdējais lielajā kofērtēmā. Pēdējais aplis Timo Lahti ir diezgan pārliecinošā vadībā. Ja nepieļaus kļūdas, tad viņam 1. uzvara šodien. Un viņš finišēs ar 7 punktiem. Jāsaka, diezgan labs rezultāts Somu junioram. Tas būtu vienam no labākajiem Somijas speedwestiem. Nu, junioru konkurencē viņu droši var saukt par vislabāko. Viņam uzvara un 7 punktu summā. Žeņam Karavatskam 2. vieta un 6 punktu summā. Un Tēmu Lahti 1. punkts pēdējā vietu summā. Un bez punktiem paliek arī Plišakovs. Viņam šodien priekšpēdējā vietā. Tēmu Lahti kofērtēmā lielajā paliek 16. Ivans Plišakovs 15. Par Karavatski un Timo Lahti vēl agri spriest. Tad situācija turnīra tabulā. Līderis ar 12 punktiem ir Grigorijs Laguta. 2. vietā ir Maksims Bogdanovs ar 11 punktiem. 3. ar 10 punktiem ir Andrejs Karpovs. 4. vietā dala Andžejs Lebedevs ar Ķastu Podžuku. Viņam abiem pa 9 punktiem. Un tālāk pārējais speedwesti jau diezgan tālu atpalikusi. Tas ir Roberts Miškovjaks, viņam 6 punkti. Danilam Ivanovam tāpat 6 punkti. Un vēl virknē braucēju ir pa 5 punktiem. Junioru konkurence Andžejs Lebedevs jau ir Latvijas čempions. Apsveicam, pagājušajā gadā viņš bija 2. Bet mūsu galvenā uzmanība tiks veltīta 20. braucienam, kurā tiksies visi 4 kofērtēma līderi. Lebedevs tagad pret Tarasenko, Lakceju un Miškovjaku. Ja Lebedevs uzvar, viņš tiks medaļās šajā čempionātā. Bet, lai to izdarītu, viņam ir jāuzvar. Somu metāls skan Daugavpilī, bet mēs atgriežamies pie notikumiem Speedway trekā. Tātad Andžejs Lebedevs, 1. cēliņš sarkanā ķivere. Uz 2. cēliņa viņa viengadnieks Vadims Tarasenko ar zilo ķiveri. Balakām Aleksandrs Lokcājos ar balto ķiveri un uz 4. cēliņa pieredzējušais Roberts Miškovjaks ar dzelteno ķiveri. Pirmie 3 visi ir juniori, kur cīnās juniori ieskaitā. Lebedevs viņam jau ir neizsniedzams, viņš ir čempions, bet Tarasenko pret Lokcāju cīnās par 2. pozīciju. Tarasenko 4 punkti, Lokcājam pagaidām 5 un Lokcājam ir priekšroka, bet viņam ir neērtais 3. cēliņš. Roberts Miškovjaks augstāk par vietu sešniekā vairs nevar uzliekt. Bet es domāju, ka uzvara vismaz uzlabos viņam garīgo. Ja Andžejs Lebedevs uzvar, viņš reāli vēl pretendē uz medaļām. Šodien Andžejs Lebedevs vai Aleksandrs Lokcājos 1. virāža. Lokcājos ir 1. Lebedevs, 2. atkrīt uz 3. vietu. Nē, jā, atkrīt. Miškovjaks fantastiski brauc Roberts Miškovjaks. Viņš ir 1. 2. Lokcājos, Andžejs Lebedevs ir 3. Tarasenko ir atpalicis un viņam nespīt arī junioru medaļu šodien. Bet toties Lokcājos jau uzvarēs Miškovjaku atlikušajos 3 apļos, pakāpsies uz 2. vietu junioru ieskaitē, kuru sev viņš arī garantēs. Jā, vien viņu tūlīt neatzīs arī Andžejs Lebedevs. Lokcājo, principā, 2. vietā apmierina, viņš būs medaļniekos junioru ieskaitē, bet Andžejs Lebedevs grib izraut vairāk savu punktu, jo viņu neapmierina palikšana ārpus labāko trīnieka. Ja Lebedevs nepakāsies vismaz uz 2. vietu, trīnieks viņam vairs nespīt un izskatās, ka Lebedevs netiks trīniekā. Uzvarēs Miškovjaks.
Ja summā būs 9 punkti un viņš pakāpsies uz 6. vietu turnīra tabulā, bet tagad Lebeģevs turpina uzbrukt Lokcājam un pēdējā virāža Andžejam pēdējā iespēja. Andžejs Lebeģevs uzņem ātrumu un Andžejs Lebeģevs, nē, Andžejs paliek bez 2. vietas. Andžejs Lebeģevs finišē tikai 3. pozīcijā un tas nozīmē, ka Lebeģevs nebūs labāko trīnieka. Andžejs Lebeģevs finišē ar 10 punktiem. Apsveicam viņu ar Latvijas junioru čempiona titulu, bet no medaļās viņš nebūs nekādā gadījumā. Tātad Lebeģevs šajā braucienā 3. Miškoviekam 3 punkti un 9 punktu summā, 6. pozīcija vismaz uz doto brīdi un izskatās, ka neviens viņam to arī neatņems. Andžejs Lebeģevs ar 10 punktiem visdrīzāk paliks 4. vai 5. Lokcājos šajā braucienā 2. summā 7 punkti. Viņš dala 2. pozīciju junioru ieskaitē un 7. lielajā kofertējumā. Un šajā braucienā, kā jau teicu, Miškovieks uzvarēja, Tarasenko palika pēdējais un ar 4 punktiem viņš paliek bez medaļām. Ne tikai lielajā ieskaitē, bet pat junioru, kas ir liels pārsteigums. Andžejs Lebeģevs veids goda apli, bet mēs gatavojamies 19. braucienam, kurš mūs iesildīs pirms galvenā 20. brauciena. Giruckis, Ivanovs, Koroļovs, Jamroži. 19. brauciens, pirmā cēļā sarkano ķiverē Vjačeslavs Giruckis, uz otrā cēļā ar zilo Daniels Ivanovs, ar balto ķiverē Andrejs Koroļovs un ar dzelteno Ronijs Jamroži no Polijas. Favorīts šajā braucienā ir Andrejs Koroļovs, nereiz viņš šodien nav uzvarējis. 3 trešās vietas un 1 otrā, summā 5 punkti. Nu, nevar viņš vairs ielausties labāko sešiniekā. Pagājušajā gadā viņam tas izdevās, viņš tika pat līdz 5. pozīcijai. Viņa solidajā vecumā viņam jau pāri 40, tas ir labs sasniegums. 91. gadā viņš pirmo reizi kļuva par Latvijas čempionu. Kopumā tādas reizes ir bijušas 5. 19. brauciens, jā, principā neko neizšķir, nav šeit juniori, kur cīnās juniori ieskaitē. Bet ar 19. braucienu mēs sagatavosimies lieliem finālam, jeb 20. braucienam, bet gaidām 19. ceram uz Girucki un Koroļovu, lai viņi uzvar Krievu Ivanovu un Poli Jamroži. Ļoti labi startu paņem Giruckis, arī Koroļovs turpat blakām, un viņš cīnās ar Ivanovs tek viņam garām, un Daniels Ivanovs pagājis 1. vietu, Giruckis ir 2., Koroļovs 3. un 4. ir Jamroži. Koroļovs pa ārējo malu uzdevis fantastisku ātrumu, bet netiek viņš garām Giruckim. Ivanovs tātad vadībā diezgan labi nobrauc šodien. Ivanovs, viņam 6 punkti, uzvaras gadījumā viņš var ielausties labāko sešiniekā. Labi brauc Ivanovs un izskatās, ka uzvaru nosargās, bet Koroļovs zaudē Jamroži 3. pozīciju, varbūt šajā virāžā izdosies to atgūt. Koroļovs bija galvenais brauciena favorīts un vismaz 3. vietu viņš uz sekundēm, pāris sekundēm bija nosargājis. Bet atkal viņa priekšā ir Jamroži. Bet Giruckis ir 2. Labi brauc Slava. Ļoti agresīvs braucējs. Patīk viņam uzbrukt pretiniekam un viņš nebaidās ne no viena. Bet Andrejs Koroļovs pa to laiku ir ticis līdz 3. pozīcijai. Bet uzvar Daniels Ivanovs. Daniels Ivanovs uzvar šajā braucienā. Viņam 9 punktu summā un dalīta 6. 7. pozīcijai. Vjačeslavs Giruckis finišē 2. Summā viņam 6 punkti. Un ielauzīsies, ja nekas nebainīsies, viņš labāko desmitniekā. 3. paliek Koroļovs, arī viņam 6 punkti, un pēdējais šoreiz paliek Ronijs Jamroži, viņam 5 punkti, un palikšana ārpus labāko desmitnieka. Bet, dāmas un kungi, gatavoties, mums gaida 20. brauciens, kur startē sacensību ciblīderis Grigorijs Laguta 12 punkti, Maksims Bogdanovs ar 11 punktiem ir 2. 3. ar 10 punktiem ir Andrejs Karpovs, un 4. ar 9 punktiem ir Kjas Podžiks. Tas būs kaut kas. 20. brauciens, kurš izšķirs visu. Kurš būs Latvijas čempions? Pēdējos 2 gados ir triumfējis Grigorijs Laguta, kurš ir pagaidām līderis arī šovakar. Viņam gan jāsaka, 3. cēliņš, no kura uzvarēt, ir diezgan grūti. Uz 1. cēliņa ar sarkano ķiveru Maksims Bogdanovs, sacensību vicelīderis. Ja viņš uzvar šajā braucienā, viņš kļūst par Latvijas čempionu. Uz 2. cēliņa ar zilo ķiveri Kjas Podžiks. Ja viņš uzvar, viņš par čempionu nekļūs, bet vismaz tiks labāko trīniekā. Uz 3. cēliņa tad galvenais favorīts Grigorijs Laguta. Visos 4 līdzinājos braucienos viņš ir uzvarējis ļoti pārliecinoši, bet tagad ir savākusies viņam atbilstoša kompānija, kura var pacīnīties ar viņu par uzvaru. Un uz 4. cēliņa Andrejs Karpovs. Viņam ar uzvaru var nepietikt Latvijas čempionu titulam, bet uzvara viņam garantēs vismaz 2. vietu. Bogdanovs, Podžiks, Laguta, Karpovs. Punktos. Lagutam 12, Bogdanovam 11, Podžikam 9, Karpovam 10. Fantastika.
tie, kuri sastādīja sacensību grafiku, laikam jau zināja, ka būs tāds dalībnieku sastāvs pēdējā braucienā, jo tie ir vislabākie braucēji uz doto brīdi Latvijas atklātajā Speedway čempionātā. Pagājušajā gadā tad uzvarēja Grigorijs Laguta, otrais bija Kjās Podžuks, pārbraucienā par otro vietu viņš sīvā cīņā uzvarēja Arcemu Lagutu, kurš palika trešais, bet triumfēja junioru ieskaitē. Un tālāk bija Kšištofs Jabloņskis, šoreiz šis polis nav atbraucis Daugavpili, bet jāsaka, viņš brauc tiešām ļoti labi. Un tagad pametiet visu, kas jums bijis rokās, citas nodarbes, jo mums startē izšķirošais brauciens vienādu punktu skaita gadījumā. Būs pārbraucieni par vietām uz goda pjedestāla. Aiziet Bogdanovs, Podžuks, Laguta, Karpovs. Podžuks izraujas pirmā pozīcijā, Kjās Podžuks ir līderis. Laguta būs otrais, ne, Laguta pārējo balu, jā, Laguta tomēr paliek otrais. Podžuks, Laguta, Bogdanovs, Karpovs. Laguta pārējo balu mēģina tik garām Podžukam un izstās, kā arī tiks. Grigorijs Laguta izraujas vadībā. Podžuks ir otrais, Bogdanovs trešais. Ceturtais ir Andrejs Karpovs un, jā, Griša laikam tomēr uzvarēs ne tikai braucienā, bet arī sacensībās. Bet Podžuks var nosargāt otro vietu, kas viņam ļaus iekļūt labāko trīniekā Maksim Bogdanov. Trešā vieta garantēs otro vietu Latvijas čempionātā. Nu, vēl divi apli. Laguta, Podžuks, Bogdanovs un Karpovs. Šāds ir četrnieks. Laguta pēdējais aplis. Grigorijs Laguta ir līderis. Kjās Podžuks ir otrais. Trešais Maks Bogdanovs. Ceturtais Karpovs. Nu, vai kaut kas mainīsies? Ja nu vienīgi Karpovs tiks garām Bogdanovu, nekas tas nemainīsies. Grigorijs Laguta trešo gadu pēc kārtas ir Latvijas čempions. Trīskārtais Latvijas čempions ir Krievijas legionārs Grigorijs Laguta. Otrajā vietā finišē Kjās Podžuks. Trešais ir Maksis Bogdanovs. Ceturtais Andrejs Karpovs. Latvijas čempions ir Grigorijs Laguta. Otro vietu Latvijas čempionātā iegūst Maksims Bogdanovs. Trešais ir Kjās Podžuks un Andrejs Karpovs paliek ceturtajā vietā. Viņam kopā ar Andžeju Lebedzevu pa 10 punktiem, bet Lebedzevs ir Latvijas junior čempions. Aplausi visiem speedwaistiem. Ļoti aizraujošas sacīkstes. Grigorijs Laguta bija labāks un uzvara bez jebkādām šaubām. Uzvarēja viņš visos 5 braucienos, viņam 15 punkti pirmā pozīcijā. Maksims Bogdanovs ar 12 punktiem ieņem otro vietu. 11 punkti Kjāstam Podžukam, viņam trešā vieta, dalīt ceturtā vieta Karpovam Lebedzevam, viņam abiem pa 10 punktiem. Grigorijs Laguta turpinot ierasto savu tradīciju, tribīnēs meta savu ķiveri, tādējādi simbolizēt, ka viņš ir labākais uz doto brīdi ne tikai Latvijā, bet arī Baltijas valstīs un visā Austrum Eiropā. Bravo Grigorijam! Paldies visiem, kuri šodien mūs skatījās! Paldies visiem speedwaistiem. Ar jums kopā bija Nauris Mackevičs, Andris Circenis, visa Daugavpils un Sporta centrs .com un Sporta centrs TV. Uzvara Lagutam, otrais Bogdanovs un trešais Kjās Podžuks. Правильно, вот туда ты поедешь, туда нужно стремиться, все правильно. Без больших амбиций в спорте искать нечего. На втором месте Kjās Podžuks. И лучший в мире золотых гонщиков сегодня. Вот называют Андрей Лейна в личном заезде. И у Максима, и у Кравченко. Ну, в этой номинации на третьей ступеньке. Ejam tālāk, kā mūsu kungi nevienās gods, pirmā vietā. Viennozīmīgi skaisti, līdz minūtēm. Kā jūs domājat, kas? Andžejs! Neviens cits.
Похлопайте шампанского для нас всех, для наших лучших болельщиков. Это, возможно, не последний спидвей в этом сезоне. Я